Tagad strīdamies, jo apvienotais saraksts ir procesa virzītājs. Viņš saka, ka tranzīts caur Latviju arī ir izbeigts. Tad nosacītība pa lielām tranzīts no Partika uz Kaliningrādu ir izbeigta. Tas ir fakts. Jā, tāpēc arī mēģinu uz dotu momentu saprast. Rosļikova kungs, lūdzu nesarunāties. Kolēģi, ir ļoti svarīgi pieņemot šo likumu tiešām atļaut šo starptautisku normu turpinājumu, jo tas ir baigi riski. Jā, tas jau ir nenormāli riski. Mēs jau nerunājam par faktiski kaut kādu tur, teiksim tā, mazu tādu morālu kaitējumu. Jā, šeit ir tāda, diezgan nopietna. Tāpēc varbūt apvienotā sarakstā un šeit ir uzrakstīts, ka ar Krievu numuriem atpakaļ nedrīkst atgriezties tikai vienu reizi caur Latviju. Skaidra lieta, bet tā fūra viņa izbrauks un atpakaļ nevar atgriezties. Viņa nevar atpakaļ atgriezties. Rosļikova kungs, lūdzu nesarunāties ar zāli. Bet jūs varat saprast tos riskus, kas būs, ja mēs pārkāpsim starptautiskus līgumus un nobloķēsim veselu Kaliningrādu no logistikas. Tas ir apvienotam sarakstam. Vienkārši saku, mīļie draugi, padomājam, vai mēs daram pareizi. Jo jūs esat virzītāji. Te ir jautājums, te ir vairāk jautājums gan drošības dienestiem, gan nacionāls bruņotajiem spēkiem, visiem par. Vai ar viņiem, vai ar... Da, ko tu bļauj? Es saprotu, ka tu gribi kaut kādu nenormālu kustību te Latvijā. Tu padomā logiski, mums blakām ir milzīgs kaimiņš, un viņam tur ir zemes gabals. Un mēs tagad pasakām Partikas, un mēs pasakām Partikai nē, riski valstī. Kolēģi. 400 tūkstoši cilvēki, kuri sevi nevarēs glābt, jo viņiem nav ne iespējas, ne naudas, un viņiem vēl ir izlidošana no valstī maksā 300 eiro. Tu varbūt aizskriesi pats, a tā oma mazā, ko viņa darīs? Es vēlreiz, kolēģi, saku, ja šeit tās risks ir, tad viņu ir jāizrunā, un viņš šeit ir. Šeit pateikts, ka tā fūra var izbraukt un atpakaļ atgriezties nevar. Viss. Tas ir valsts riski, kuri netika vērtēti, kolēģi. Jūs ar savu aklumu aizriposiet uz ne to virzienu. Kur tu man rāda ar pirkstu? Kur? Paldies, kolēģi.